Līdz tam visu dzīvi zināju tikai to, ka mani piemeklēja kāda slimība, bet nezināju ne tās īsto nosaukumu, ne cēloni. Aktieris Klaus Kristaps Košins lasa reto slimību pacientu dienas grāmatu ierakstus. Klusie cīnītāji ir cīņas spēra un spīta paraugs visai sabiedrībai. Šo cilvēku nerimstošā cīņa ar slimībām bieži vien paliek nepamanīta un nesaprotama plašākai sabiedrībai. Parādot šos pacientu reālos stāstus, kuri ir jauni cilvēki, 20, 30, 50 gadīgi strādājoši valstī pelna nodoklis, ieklausoties šajos pacientu stāstos, iespējams, ka mēs tiksim sadzirdēti un šis finansējums tiks piešķirts, jo īstenībā neārstēt ir vēl dārgāk. Pagājušajā gadā piešķirtais finansējums medikamentiem bija zemāks nekā plānots. Šogad finansējums tika nodrošināts terapijas turpināšanai, pacientu pieaugumam kompensējamo zāļu sarakstā jau iekļautajām diagnozēm, taču jaunu reto slimību diagnožu iekļaušanai kompensējamo medikamentu sarakstā finansējums nodrošināts netika. Šeit ir runa par inovatīvām zālēm, tās, ka zāles, teiksim, ir atnākušas jaunas, un viņas, protams, ir lielas naudas summas. Katrā gadījumā drusku būs viss. Tas nebūs iespējams, jo te ir onkoloģijas stāv, tur ir sirds slimība, teiksim, zāles un vesela virkne. No tā visa būs tā godīgi, vienmērīgi ir jāsadala, lai visiem būtu. Mediķi un arī pacienti uzsver, Latvija būtiski atpaliek no citām Eiropas valstīm inovatīvu medikamentu pieejamībā, kas tikai padzeļina plaisu starp reto slimību pacientiem Latvijā un Eiropā. Vairākiem pacientiem tā arī nesaņemot viņu situācijai atbilstošāko un efektīvāko ārstēšanu. Madara Līciete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.